Re! Viss ēters ir te! Kreiču purvs Ludzes novadā ir nevien dabas liegums, bet arī Natura 2000 teritorija. Vēl nesen tas vairāk atgādināja mežaudzi, nevis purvu. Tagad 60 hektāru platībā purvā veikti atjaunošanas darbi, lai tuvinātu to dabiskam stāvoklim un vienlaikus uzlabotu blakus esošo medņu riestavietu apstākļus. Pēc vairāku mēnešu intensīva darba šobrīd dabas liegumā Kreiču purvs iestājies nosacīts klusums, kuru vien brīžiem pārtrauc zāģu rūkoņa. No kopumā vairāk nekā 2000 hektāru lielā purva, te 60 hektāru platībā paveikti purva atjaunošanas darbi. Tas ir susinotījis pūrs, kurš bija jotjaunais pūra statusā un jopanoklējis atkal ir pūrs. Kā redzat, bija sauts, kūkaugu klojs un arī pamešs, kas principā jau bija porvierts purvu jau par mežaudzi. Tik apjomīgi mežstrādes darbi, kas vērsti uz biotopu atjaunošanu purvos, Latvijā līdz šim nav veikti. Šajā daļā ir tad uzkrītošs augstā purva un purvenu mežu degradācijas pazīmes. Pirms šīs vietas apsainiekošanas bija tikpat blīva mežaudze. Un šī daļa, kas šeit ir izkopta, viņa atbilst Eiropas Savienības nozīmes biotopam degradēt augstie purvi, kuros notiek vai iespējama atjaunošanās. Jau pirms darbu sākšanas nācās saskarties ar daudz izaicinājumiem un meklētiem inovatīvus risinājumus, sākot ar piekļuvi darbu teritorijai, gan atbilstošas mežstrādes tehnikas iesaisti, kas piemērota īpaši sarežģītiem apstākļiem. Tehnika specifiska ir tāda, kas var strodot uz zemes nespējas augšanam, sver 7,5 tonnes, kas ir priekš meža tehnikas ļoti mossvars, un atbalsta laukums ir ļoti liels, kā var redzēt tepat tātad apstokļi, ja nebūtu pakojuma, tad te jau būtu eists pūrs, un tādā pūrā principā pastrodot nevar. Zem mīsim, kur mēs stovam, ir 4-5 metri kūdra. Dabas liegums Kreiču purvs ir īpaši arī ar apkārt vēl sastopamajām medņu riestu vietām. Iecerēts, ka līdz ar purvu atjaunošanu tiks uzlaboti medņu dzīves apstākļi, kas te vairs nebija piemēroti. Mērķis tātad palielināt mitrumu daudzumu, palielināt gaismas daudzumu, kā rezultātā palielināsies mednim nozīmīgo barības augu brūklene, mellene, zilene, spīles. Daudzums, un līdz ar to mēs sagaidām, ka arī konkrētais meģi riests varētu pat kļūt plašāks. Kreiču purva atjaunošanas darbi noslēgsies šī gada nogalē, taču pētnieciskais darbs un monitorings turpināsies vēl daudzus turpmākos gadus. Mums pašiem ir interesi arī skatīties, kā purvs atjaunojās, vai viņš atjaunojās tik raiti, kā mēs esam savās, teiksim, to plānojuši vai pēc teorijas domājuši. Tad šis monitorings noteikti notiks vēl ilgāk par 28. Gadu, jo šī ir ļoti, ļoti būtiska pieredze, kuru noteikti mēs varēsim pārnest arī uz citām teritorijām, citu vietu Latvijā. Kopumā projekta gaitā tiks veicināta Eiropas Savienības nozīmes biotopu un sugu dzīvotņu aizsardzība 30 īpaši aizsargājumās, jeb Natura 2000 dabas teritorijās. Beatrise Jakobsone, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.